Labrīt! Ir 15 pāri 7 no rīta un geto komanda ir gatava braukt uz Paga! Šitas tak jau bija pagājušo reizi. Tagad vajag citādāk. Lai iet šitā! Te ir mazais sveiciens no Alises šajā te rītā, kad mēs braucam uz Jelgavu. Toxic waste. Es ceru, ka ļoti toksisks man šis rīts nebūs. Viņa esot baigi skābā jānoprovē. Aiziet! Nav tik traki. To rēdi? Jā, mutre, izdegumājums. Jā, paliek. Nepcīk, man negaršos atkurs. Tāpēc arī es viņu Lauram iedevu. Ļoti garšīga. Viss salde. Ai, viņam ir interesanti. Viņam mute divreiz lielāk, viņam tur siekals trīsreiz vairāk. Ātri, to... Dr. Alice. Spēcīgākajā ģimenei Latvijā, kas ir Geto Family! Ja tu vēl neesi Geto Family, tad zini, kā tu to var izdarīt? Vienkārši subscribe mūsu kanālam. Šodien mēs jūs sveicinām tieši pat taisno no Jelgavas. Kāpēc sveicināt no Rīgas, ja mēs esam atbraukuši uz Jelgavu? Šodien noskaidrosim Zemgales, pašas Zemgales spēcīgākās Geto Basket 3-3 Latvijas skolu čempionāta komandas. Mēs jau esam šeit, ja kas. Tā ir Jelgavas sporta halle. Aiziet, ejam iekšā. Labrīt, zelta jaunatne. Labrīt. Kā mēs jau... Ev, kur tu ej? Tā, Elīna, kur mēs esam šodien? Mēs šodien esam Jelgavā. Un kas būs Jelgavā? Jelgavā būs basketbols. Nevar būt! Nevar būt! Vai tu pēc pagājušās reizes papildināji savu bagāžu? Ar labām bildēm un vispār. Noteikti, jā, bet šodien man ir vēl jauns objektīvs, ar kādu es neesmu strādājis. Nevar būt! Un būs forši. Nevar būt! Parādi krekliņu. Damn, tas pats! Cits. Bet tāds pats. Cits, bet tāds pats. Man arī cita tehnika šodien, jā, paņēmu Ulda telefonu. Uldis tagad uzlec kaut kur stūrī. Tāpat kā pagājuši reiz, kad Alise sūtīja bučasiņam. Varbūt tu, gribi aizsūtīt. Nē, tev nepatika? Nē. Tas tāpēc, ka tu nesaņēmi atpakaļ noteikti. Kas notiek? Kādas sajūtas? Es neesmu sen bijis pie friziera. Nu, respektīvi, tik laba friziera. Ko tu sagaidi? Es glābju. Ko es sagaidi? Ko tu sagaidi no šodienas? Ka man paliks mazāka piera. Cik liela! Cik liela! Ej, labdien!
Sveiki, un, sveiki. Tehniskais departaments, ja? Tehniskais. Tehniskais! Pats māsters atbraucis arī līdzi šodien. Okay. Uldi kaut kādi rezumē par pagājušo reizi. Tu pagājušo reizi nebrauci līdzi, bet tu redzēji, kā bija safilmēts viss. Nu, kā tev liekas, kā praktikanti mūsu darbojas? Nu, jūs jau visi varat redzēt vidi. Viņš ir šeit. Spied šeit. Un, kroč. Uz Raimanda? Jā, viņi sēs vietā ielicēt vidi. Tehniskais! Viss labi ir, kur augt. Šis būs vēl krūtāks, next levelā, katru reizi krūtāks viņas. Nevar būt! Elīna Uldis, labs skolotājs. Vislabākais. Tehniskais! Izstāsti, kas ir vajadzīgs, ja teiksim, nobrāst celīti vai sāp kaklis? Standarta pieeja, pazīst, šitādā situācijā ir oglīt. Sāp vēders oglīt. Nobrāst celu oglīt, alkonijas sāps oglīt, izmežģī potīt oglīt, salauz kāju oglīt, oglīt ir ļoti tāda. Karoči, tikai caur oglēm viss? Viss caur oglēm. No oglēm uz zvaigznēm, tā saka. Drīkst izmantot tās, nu, cepļa ogles? Cepļa ogles? Tas ir labākais. Tas ir ļoti spēcīgs. Viņam ir riktīt tāds spēcīgs. Nu, viņas ļoti stipri iedarbojas ķermeni. A kamīna no cepļa oglēm atšķiras ar kaut ko? Jā, kamīna oglēs bieži vien ir kaut kāda pieauguma, un tad tas slikti tā kā uz ķermeni iedarbojas. Hidroglīcerīns. Jā, man ir manas savas ogles, es pats viņas taisu tā kā. Man ir labākās ogles. Pats taisa ogles. Jā, ja kas tad nākam pie manas pēc oglītēm? Labi. Tā, nu viss laikam, ne? Tehnika jau salikta, šodien pats Uldis arī ir atbraucis ar mums. Es arī esi nevienu sveicinājusi nevienā video. Gribi? Čau, Lauri! Tagad Lauris pats Uldis. Aizsūti, bučas, Lauri! Nē! Nu tā, nu viss tehnika ir sakrāmēta, salikta. Šoreiz soma pilnāka nekā pagājušreiz. Ir atmiņas kā šlasītājs. O, nu labi, aiziet, ja? Dodās pretī uzdevumam. Čempionātu mēs varam iesākt ar manu meistarklasi tūlīt, es jums parādīšu, kā tas darās. Gandrīz? Vēl vien. Šodienu mēs iesāksim ar manu meistarklasi, kā jāatklāt čempionu. Šodienu mēs iesāksim ar manu meistarklasi tieši tā, kā būtu jāatklāt čempionātu. Šādi atklāt tieši man nevajag. Slēdz! Veči, es jūs izaicinu uz tripa losku deju. Aiziet! Tripa loski. Dāmas, zināt, kas ir? Es redzu, ka jūs gribat reāli tripa losku battle uztaisīt dance.
tu gribi, un tu arī gribi. Es jūs izaicinu. Bērts, pēc iepriekšējā vloga es redzēju, ka tu ļoti labi dejo. Es tevi izaicinu uz tripalosku deju. Tev veči, es jūs izaicinu uz tripalosku deju, protat? Nu tad izaicinu tāpat! Tripalovski. Nopietni tikt uz karoga un tad atnākt vēl uz šejieni uz interviju. O, tā ir laime! Jau vecīt, paklau, neesi redzējis tiesnesi? Nu, es viņu redzu, bet tu neesi redzējis? Esmu. Ko? Esmu. Kur viņš ir? Nu, to es arī redzu, bet tu redzi? Kur ir? Parādi ar rokām. Nē, nu viņu es redzu, bet vai tu esi redzējis tiesnesi? Kur viņš ir? Jā, kāds jums patīk puķi puškas labāk, roži vai tulki? Jā, tātad man atmēr, kā bija divnieks, jāizlabo būs, nu vajag vismaz četrinieku dabūt. Bet nu es zinu, ka es dabūšu, Uldis man uzrakstīs zīmi un viss būs kārtībā. Nu lūdzu, palīdzi! Nepalīdzi? Es nezinu, kur ir. Nezinu, kur ir? Tak re, kur stāv! Es atvainojos, a jūs neredzējāt viena tā sieviete blonda tādā svītrēna džemperīti un lakatiņam kaklu iegāja, jūs neredzējāt viņu? Un brilles jau viņai bija. Nu, tur staigā varbūt es jau. Nē, labi, es tikai jautāju, vai neredzēju? Ja nē, tad nē. Evo, Džekiņ, tu neesi redzējis čalīti vienu visā sarkanā formā un zeltenā skedās? Nav? Ar bumbu rokās. Okay. Jā, lūdzu. Es atvainojos, ja jūs neesat redzējuši sievieti tumši zilā krekliņā ar kapties krūzi un brillēm? Nav redzējuši? 5, 4, 3, 3. Es nezinu. Teicu, lai es atrodu. Reāli negaidīti pietuvojušies fināli visām trīs vecuma grupām šodien starp citu. 20 komandas bija pieteikušās, un galvenais, ka tikai zēnu nevienas meiteļu komandas, savukārt šīs te 20 komandas visās trīs vecuma grupās, kā nu 12, U14 un U16. Tātad pašas galvenās spēles, kas ir par pirmo otro vietu, U12 zēnu grupā fināls, Bauskas otrā vidusskola pret Iecavas vidusskolu, savukārt U14 zēnu grupā. Lielais fināls – Iecavas vidusskola pret Jelgavas valsts ģimnāziju, savukārt U16 zēnu. Lielais fināls – Bauskas valsts ģimnāzija pret Jelgavas tehnoloģiju vidusskolu. Iesim, mēģināsim noķert šo te visu spēļu kadrus, un tad skatīsimies, kurš kļūs par čempionu. Wesley Production.
Robin Wesley. Bauskas valsts ģimnāzija. Paldies visiem, kas noskatījās logu. Ja tu vēl neesi mūsu lielajā geto ģimenē, tad tev ir tikai jānosubskraibo vai subskraibo vienkārši mūsu geto TV kanālu, laiko šo video un dari visas pārējās lietas, kas tev jādara. Paldies visiem un tiekamies Rīgā Grīziņkalnā 24. maijā. Palieciet sveiki, čau tā! Robin West.